Džeinas raibie piedzīvojumi advokātu firmā turpinās. Sveiks! Labi, pastrādāts! Džeinas sirds lūst, kad Greisons bildina Vanesu un lūdz palīdzēt kāzu organizēšanā. Dod man to zomu! Dzirdēju, ka tevi apzaga. Taču starp abiem milniekiem ir saglabājusies neredzama saikne. Un kāzu dienā notiek neticamais. There won't be a wedding. Šodien kāzas nenotiks. Greisons ir sagrauts. Man nevajag palīdzību. Bet tad viņš uzzina, kas patiesībā ir Džeina. Izdzīvo liktenīgus pavērsienus sievišķīgu kaislību piesātinātajā seriālā Skaista līdz nāvei. Bet varbūt tam bija iemesls. No pirmdienas līdz ceturtdienai 8:00 vakarā tavā televīzijā STV 1.